So today we are reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 14, the story of King Vena. 4.14.20. Un tā šodien mēs lasām Srimad Bhagavatam 4. dziedājumu 14. nodaļu stāsts par valdnieku Vēnu 20. pantu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Tasmin tushte kim aprapyam jagatam ishvara ishvare loka supala hi etasmai haranti balim adrita tasmin tushte kim aprapyam jagatam ishvare lokasapala hetasmai haranti balamadrita tasmin shtuste kimaprapyam jagatam ishvare lokasapala hetasmai haranti balamadrita tasmin when he Kad viņš tushte is satisfied ir apmierināts, kim what ko gan aprapyam impossible to achieve neiespējami sasniegt, jagatam of the universe visuma, Ishvara Ishvare, the controller of the controllers, pārvaldnieku pārvaldnieks, Loka, the inhabitants of the planets, planētu iedzīvotāji, Sapala, with their presiding deities, ar to pārstāvošajām dievībām. He, for this reason, Šī iemesla dēļ etasmai, unto him, viņam haranti, offer, piedāvā balim, paraphernalia for worship, piederumus pielūgšanai, adrita, with great pleasure. ar lielu prieku. Translation and purport by Srila Prabhupada. The Supreme Personality of Godhead is worshipped by the great demigods, controllers of universal affairs. When he is satisfied, nothing is impossible to achieve. For this reason, all the demigods, presiding deities of different planets, as well as the inhabitants of their planets, take great pleasure in offering all kinds of paraphernalia for his worship. Purport. All Vedic civilization is summarized in this way. All living entities, either on this planet or on other planets, have to satisfy the Supreme Personality of Godhead by their respective duties. When he is satisfied, all necessities of life are automatically supplied. In the Vedas, it is also stated, Eko bahunam yovadadati kaman, Kata Upanishad 2.2.13. From the Vedas, we understand that he is supplying everyone's necessities, and we can actually see that the lower animals, the birds and the bees, have no business or profession,
Yet they are not dying for want of food. They are all living in nature's way, and they all have the necessities of life provided, namely eating, sleeping, mating, and defending. Human society, however, has artificially created a type of civilization which makes one forgetful of his relationship with the Supreme Personality of Godhead. Modern society even enables one to forget the personality of Godhead's grace and mercy. Consequently, modern civilized man is always unhappy and in need of things. People do not know that the ultimate goal of life is to approach Lord Vishnu and satisfy him. And they have taken this materialistic way of life as everything and have become captivated by materialistic activities. Indeed, their leaders are always encouraging them to follow this path, and the general populace, being ignorant of the laws of God, are following their blind leaders down the path of unhappiness. In order to rectify this world situation, all people should be trained in Krishna consciousness and act in accordance with the Varnashrama system. The state should also see that the people are engaged in satisfying the Supreme Personality of Godhead. This is the primary duty of the state. The Krishna consciousness movement was started to convince the general populace to adopt the best process by which to satisfy the Supreme Personality of Godhead and thus solve all problems. Tulkojums. Dieva augstāko personību pielūdz diženie padievi, kuri kontrolē visumā notiekošo. Kad viņš ir apmierināts, nav nekā tāda, ko nevarētu sasniegt. Šī iemesla dēļ visi padievi, dažādu planētu pārstāvošās dievības, kā arī šo planētu iedzīvotāji, izjūt lielu prieku, piedāvājot visa veida piedarumus viņa pielūgšanā. Skaidrojums. Visa veida civilizācijas būtība ir apkopota šajā pantā. Visām dzīvajām būtnēm, kā uz šīs planētas, tā arī uz citām planētām, veicot tām noteiktos pienākumus, ir jāapmierina Dieva augstākā personība. Kad viņš ir apmierināts, visas dzīves vajadzības automātiski tiek nodrošinātas. Vēdās arī ir teikts Eho bahunam jovidu adhati kā man. Katha Upanishāda 2.2.13. No vēdām mēs saprotam, ka viņš ikvienam nodrošina visu nepieciešamo, un mēs varam patiesībā redzēt. Dzīvnieki, kas atrodas uz zemākas pakāpes, putni, plēsoņas, piemēram, viņiem nav nekādas profesijas, taču neraugoties uz to, viņi nemirst badā. Tie visi dzīvo saskaņā ar dabas likumiem, un viss, kas tiem dzīvē ir nepieciešams, tiek nodrošināts. Un konkrēti ēšana, gulēšana, pārošanās iespēja un spēja aizsargāties. Taču cilvēku sabiedrība ir mākslīgi radījusi civilizācijas veidu, kas liek cilvēkam aizmirst par viņa attiecībām ar Dieva augstāko personību. Modernā sabiedrība pat liek cilvēkam aizmirst Dieva augstākās personības žēlastību un žēlsirdību. Tā rezultātā modernais civilizētais cilvēks vienmēr ir nelaimīgs un lietu trūkumā. Cilvēki nezina, ka dzīves augstākais mērķis ir vērsties pie kunga Višnu un apmierināt viņu. Viņi ir pieņēmuši šo materialistisko dzīves ceļu kā vienīgo iespējamo un ir nokļuvuši materiālo darbību gūstā. Tik tiešām viņu līderi viņus nepārtraukti iedrošina sekot pa šo ceļu, un tauta kopumā, būdama nezinoša par Dieva likumiem, seko saviem aklajiem līderiem pa nelaimīguma ceļu. Lai mainītu pasaulē šo stāvokli, visi cilvēki ir jāapmāca Krišnas apziņā, un tiem ir jārīkojas saskaņā ar Vārna ašramas sistēmu. Valstī ir arī jāuzrauga, lai tās iedzīvotāji ir iesaistīti Dieva augstākās personības apmierināšanā. Tas ir valsts galvenais pienākums. Krišnas apziņas kustība tika uzsākta, lai pārliecinātu sabiedrību kopumā pieņemt labāko veidu, ar kuru apmierināt Dieva augstāko personību un tādējādi atrisināt visas problēmas. So, as usual, this verse in purport is like a gold vine. Un tā kā parasti šis te pants un tā skaidrojums ir tā kā zelta raktuve. There's so many valuable nuggets of transcendental wisdom herein. Šeit ir tik daudz dažādi
pārpasaulīgi zelta gabali. For example, in the verse it is stated that when you satisfy Krishna, nothing is impossible to achieve. Kā piemēram šeit ir teikts, ka tad, ja jūs apmierināt Krišnu, tad nav nekas tāds, ko jūs nevarētu sasniegt. This reminds me of a famous conversation of Srila Prabhupada. Tas man atsauc atmiņā ļoti slavenu sarunu ar Šrilu Prabhupādu. In which he stated, impossible is a word in a fool's dictionary. Kuras laikā Prabhupāda teica, ka vārds neiespējami ir no muļķu vārnīcas. In other words, that which is impossible for materialists Un citiem vārdiem, tas, kas ir neiespējami materiālistiem, becomes quite possible for the spiritualists. Garīgiem cilvēkiem kļūst samērā iespējams. Those who were within the material nature are governed by the strict governing principles of the material nature. Those who were within the material nature. Tie, kas ir materiālajā pasaulē, tos par tiem valda šīs materiālās pasaules striktie likumi. But Krishna is not under any strictures of the material nature. Bet Krišna nav pakļauts šiem te stingrajiem likumiem. He is free to act in any way that he chooses. Viņš ir brīvs rīkoties jebkādā veidā, kādā viņš vēlas. Conceivable or inconceivable doesn't matter for Krishna. Tātad, vai tas ir aptverams, vai tas ir kaut kas neaptverams, tas Krišnam neko nenozīmē. He can easily accomplish the inconceivable if he so desires. Ja viņš tā vēlas, viņš var paveikt neiespējamo. Therefore, just as the Lord can do that which is impossible by his own desire, Un tādā pat tā kā Dievs var izdarīt neiespējamo vienkārši to vēloties, his devotees who are empowered by him can also accomplish the impossible according to his desires. tad tas nozīmē, ka viņa kalpi, kuriem ir dota Krišnas, Krišnas pilnvaroti, arī var sasniegt neiespējamo, ja viņi vien to vēlās. Another gold nugget here is how the leaders are taking the people down the path of unhappiness. Un nākamais zelta gabals, gudrības zelta gabals ir, kā sabiedrības līderi ved cilvēkus pa nelaimīgumu ceļu. We have heard of unhappiness before. Mēs esam dzirdējuši par nelaimīgumu pirms tam. But this is something quite unusual, the path of unhappiness. Bet šeit tiek runāts par nelaimīguma ceļu, kas ir kaut kas samērā neparasts. Just like you're going on a trip somewhere and there's two ways to get there, the path of happiness and the path of unhappiness. Kā piemēram, jūs ejat ceļojumā, un tad tur ir divi ceļi. Viens ir laimes ceļš, un otrs ir nelaimes ceļš. Would you want to go down the path of unhappiness? Vai jūs vēlētos iet pa nelaimes ceļu? Would you like to do that? Vai jūs vēlētos to darīt? That's where our leaders are taking us. Bet tas ir tas, kas šobrīd notiek, un līderi mūs ved pa šo They ceļu. are taking us down the path of unhappiness. Viņi ved mūs pa šo te nelaimes ceļu. So if you follow these leaders, you will become unhappy, there's no doubt. Un ja jūs sekosiet šiem līderiem, pilnīgi noteikti jūs būsiet nelaimīgi. It is called the blind leading the blind. Un to sauc aklais vada aklos. And by following the blind, you will fall in the ditch. Un, ja jūs sekosiet aklajiem, jūs ievilsieties grāvī. What really strikes me is the last sentence of this purport. Un kas tiešām atstāja uz mani milzīgu iespaidu, ir šī skaidrojuma pēdējais teikums. How the Krishna consciousness movement was started. Kā par to, kāda iemesla dēļ Krišnas apziņas kustība tika uzsākta. To convince everyone to please Krishna. Lai pārliecinātu ikvienu, iepriecināt Krišnu. And solve all their problems. Un tādā veidā atrisināt visas problēmas. So the purpose of this movement is to solve all the world's problems. Tātad šīs te kustības mērķis ir atrisināt visas pasaules problēmas. By convincing everyone to engage in Krishna consciousness. Pārliecinot ikvienu iesaistīties Krišnas apziņā. So this is our family business. Un tas ir mūsu ģimenes biznes. Our business is to convince the whole world to take up Krishna consciousness. Tātad mūsu biznes ir pārliecināt visu pasauli pieņemt Krišnas apziņu. So to be a member of ISKCON būt ISKCON biedram means to participate in the family business. Nozīmē piedalīties šajā ģimenes uzņēmumā, biznesā.
Otherwise, you're not really a member of ISKCON. Savādāk jūs neesat patiesi ISKCON biedrs. To be an ISKCON member means to embrace the world deliverance mission. Būt ISKCON biedram nozīmē pieņemt un apskaut šo te ideju, šo te misiju atbrīvot pasauli. Let me do whatever I can to push forward the family business. Es esmu gatavs darīt visu, ko vien es spēju, lai tik virzītu uz priekšu šo te ģimenes uzņēmumu. You may be a big sannyasi. Jūs varat būt dižens sanjāsi Or just a humble pujari. vai vienkārši pazemīgs puģārī. Doesn't matter what is your position. Nav svarīgi, kādā stāvoklī jūs atrodaties. Prabhupada gives the example of Indian railways. Prabhupāda min piemēru par Indijas dzelzceļiem. They had one poster. Viņiem bija tāds plakāts. It said, it is the duty of every employee of Indian railways to see that the wheel on the train is turning. Un uz šī te plakāta bija rakstīts, ka tas ir ikviena Indijas dzelzceļu darbinieka pienākums raudzīties, lai vilciena riteņi griestos. So everyone has to participate. Ikvienam ir jāpiedalās. Some people are cleaning the tracks. Kādi cilvēki attīra ceļus. Some are signing a document in the office to authorize the train to roll out of the station. Kādi paraksta dokumentus, kas pilnvaro vilcienu izbraukt no One is the stacijas. engineer in the engine car pulling the throttle on the Un ir engine. kāds inženieris vai kāds mehāniķis, kas norauj vajadzīgo kloķi. But it is everyone's duty to see that the wheel on the train is turning. Bet tik viena pienākums ir raudzīties, lai rezultātā riteņi griestos. In a similar way, it is the duty of every ISKCON member Un līdzīgā veidā katra ISKCON biedra to pienākums see that the wheel on the train is turning. ir raudzīties, lai šī te vilciena riteņi This griestos. movement is moving forward to convince the whole world to take up Krishna consciousness. Šī kustība virzās uz priekšu, lai pārliecinātu visu pasauli pieņemt Krišnas apziņu. It's a very sublime system. Un tā ir ļoti cēla sistēma. When you water the root of the tree, all the leaves and branches are nourished. Ja jūs aplaistat koka saknes, tad tiek pabarotas visas koka lapas. When you feed your belly, every part of the body is satisfied. Ja jūs pabarojat savu kuņģi, tad visas ķermeņas daļas ir apmierinātas. So, just by the simple act of satisfying Krishna, Vienkārši ar šo te vienkāršo darbību apmierinot Krišnu, everything becomes wonderful. viss kļūst brīnišķīgs, Everything becomes beautiful. viss kļūst skaists. For a true devotee of the Lord, there's no such thing as bad things happening. Un patiesam kunga kalpam nav nekas tāds, ko varētu pateikt, par ko varētu teikt The one slikti, who ka has kaut kas notiek. the transcendental vision of a Vaishnava, Tam, kam piemīt Vaišnava pārpasaulīgais redzējums, he sees how the loving hand of Krishna is blessing him at every minute. viņš redz, kā Krišnas roka svēta viņu katru mirkli. Sometimes the karmis, they say, why do bad things happen to good people? Dažkārt karmī jautā, kāpēc sliktas lietas notiek ar labiem cilvēkiem? They say if bad things happen to good people, that means that one of two things. Un ja sliktas lietas notiek ar labiem cilvēkiem, tas nozīmē vienu no divām iespējām. That God is not all good, Dievs nav tik labs, or that God is not all powerful. vai arī, ka Dievs nav visuvarens. This is their ignorance of the science of God. Un tā ir viņu neziņa attiecībā par zinātni, par Dievu. The fact is that God is all powerful, Fakts ir tāds, ka Dievs ir visuvarens, and He is all good. un viņš ir pilnībā labs. He is actually bestowing the highest good upon all living entities at every minute. Un patiesībā viņš dāvā visaugstāko labumu visām dzīvajām būtnēm ik mirkli. If we are suffering the resultant actions, the resultant reaction of our previous impious activities, Ja mēs ciešam, tad tas nozīmē, ka tas ir sekas mūsu netikumīgajām darbībām pagātnē. that is also the mercy of Krishna to help us become sober. Un tā arī ir Krišnas žēlastība, lai mēs atskurptu. To realize that this material world is not our actual home. Lai mēs apjēgtu, ka šī materiālā pasaule nav mūsu patiesās mājas. So don't ever think that God is neglecting you. Nekad nedomājiet, ka Dievs ir atstājis jūs novārtā.
Don't ever think that God is abusing you. Nekad nedomājiet, ka Dievs jūs ļaunprātīgi izmanto. Krishna is blessing you unlimitedly at every minute. Krišna dod jums svētību, bezgalīgu svētību katru mirkli. In every time, place and circumstance. Ik mirkli visās vietās un apstākļos. You simply have to learn how to see the mercy of Krishna. Jums vienkārši ir jāmācās, kā ieraudzīt Krišnas žēlastību. Krishna doesn't have a nasty side to him. Krišnam nav nekāda nejaukā puse. He is full of unlimited love. Viņš ir pilns ar bezgalīgu mīlestību. And he's constantly showering it upon all. Un viņš to nepārtraukti lej pār visiem. We just have to learn how to see that. Mums vienkārši jāmācās, kā to ieraudzīt. That is an amazing state of consciousness. Un tas ir apbrīnojams prāta stāvoklis. It is called Krishna consciousness. Un tas to sauc par Krišnas apziņu. That is the name of our society also. Un šādā vārdā ir nosaukta arī mūsu kustība. The International Society for Krishna Consciousness. Starptautiskā Krišnas apziņas kustība. So if you are a member of the Society for Krishna Consciousness, un ja jūs esat šīs starptautiskās Krišnas apziņas sabiedrības this biedrs, means that you are cultivating Krishna consciousness. tas nozīmē, ka jūs sevī attīstāt Krišnas apziņu. This means that you're seeing everything that comes to you as the special blessings of Krishna. Tas nozīmē, ka jūs redzat visu, ar ko jūs dzīvē sastopaties, kā īpašu Krišnas To žēlastību. help you to become peaceful and happy. Un tas viss notiek ar mērķi, lai padarītu jūs mierīgu un laimīgu. Isn't that what we want? Vai tas nav tas, ko mēs Don't we vēlamies? desire peace and happiness? Vai tad tas nav tā, ka mēs vēlamies būt mierpilni un The laimīgi? only reason we do not have it Vienīgais iemesls, kāpēc mums tas nav, is we are forgetting Krishna. ir tas, ka mēs esam aizmirsuši If you're ever Krišnu. feeling miserable, Vienmēr, kad mēs jūtamies you should nelaimīgi, immediately know mums uzreiz jāsaprot, you're forgetting Krishna. es esmu aizmirsis Krišnu. Or you're misunderstanding Krishna with Vai some arī mental jūs speculation. nepareizi saprotat Krišnu un prātojat. When you understand Krishna and remember Krishna, Kad jūs saprotat Krišnu un atceraties Krišnu, when you understand Krishna according to the authorized descriptions of bona fide spiritual masters and scriptures, kad jūs saprotat Krišnu saskaņā ar to redzējumu, kādu ir devuši patiesie garīgie skolotāji un svētie raksti, then you'll never feel any unhappiness in any circumstance. tad jūs nejutīsiet nekādu nelaimi, nekādos apstākļos nejutīsieties So you can nelaimīgi. judge your own amount or lack of Krishna consciousness by your own happiness. Un jūs varat novērtēt savu Krišnas apziņu caur to, cik laimīgi jūs esat. To whatever extent you're feeling unhappy, that is your lack of Krishna consciousness. Un tik lielā mērā, cik jūs jūtaties nelaimīgi, tik lielā mērā jums trūkst Krišnas apziņa. And to whatever extent you're feeling super enlivened and blissed out, Un tik lielā mērā, cik jūs jūtaties iedvesmoti un svētīti that is how much you have awakened your Krishna consciousness. un svētlaimīgi, tad tik lielā mērā jūs esat atmodinājuši sevi Krišnas apziņu. Our normal stupid, foolish tendency is Mūsu glupā, visbiežāk sastokamā that when tāda I'm nosliece feeling bad, I blame it on my external situation. ir, ka tad, kad es jūtos slikti, es vainoju apkārtējos apstākļus, It's my ārējos health, apstākļus. it's my spouse, it's the economy, or whatever it may be. Tā ir mana māja, mani ģimenes locekļi, ekonomika un tā tālāk. We want to blame our unhappiness on somebody else. Mēs vēlamies savu nelaimīgumu par to pārmest kādam citam. I can guarantee you this. Un es jums garantēju lūko. As long as you continue to blame your unhappiness on somebody else, Tik ilgi, kamēr jūs pārmetīsiet citiem to, ka esat nelaimīgi, you will continue to feel miserable. jūs turpināsiet būt nožēlojami. But when you understand your happiness is simply due to your own lack of Krishna consciousness, Bet ja jūs sapratīsiet, ka jūsu šīs nelaimīguma sajūta ir And you vienkārši take Krišnas this- apziņas trūkums,
And you take the responsibility to seriously cultivate Krishna consciousness. Un jūs uzņemsieties atbildību ļoti nopietni sevi kultivēt, attīstīt Krišnas apziņu. At every minute, 24 hours a day. Ik mirklī, 24 stundas diennaktī. Not just during the Bhagavatam class or during the morning program. Ne tikai Bhagavatam lekcijas laikā vai rīta programmas laikā. But at every minute throughout your 24/7. Bet ik katru mirkli 24 stundu laikā visu nedēļas garumā. If you take that serious determination, Ja jūs apņemsieties to stingri, to always be Krishna conscious, vienmēr būt apzināties to Krišnu, always be in a mood of pure bhakti, vienmēr būt tīra bhaktī noskaņojumā, and you embrace that determination very tightly in your heart of hearts, un ja jūs aptversiet, apskausiet šo te apņēmību dziļi, dziļi sirdī, you're going to feel really good. jūs jutīsieties ļoti labi. And you'll keep feeling better and better and better as every day goes by. Un ar katru dienu jūs justīsieties arvien labāk un labāk un labāk. So now I can ask if there's any questions. Un tagad es jautāju, vai ir kādi jautājumi? Shri Gurudev, how to keep cultivating Krishna consciousness every minute, 24/7? How to do it? How to keep cultivating Krishna consciousness every minute? Kā turpināt attīstīt Krišnas apziņu? Kā tad attīstīt Krišnas apziņu ik mirkli 24 stundas diennaktī nedēļas garumā? It's not difficult. Tas nav grūti. Ask Krishna to help you. Pajautā Krišnam, lai palīdz. It's simple thing. Krishna, I want to be purely absorbed in your service. Please help me to always be purely absorbed in your service. Krišna, es vēlos būt pilnībā gremdējies kalpošanā tev, lūdzu palīdzi man vienmēr būt tādam. Always be praying like that within your heart. Vienmēr vajag ar šādā noskaņojumā lūgties. You're walking down the street. Jūs ejat pa ielu. When you're sitting down to take prasadam. Vai jūs apsēžaties, lai baudītu prasadam. You're laying down to prasadam. take rest at night. Vai arī jūs apguļaties, lai naktī Always be in a prayerful mood of begging Krishna to help you be fully absorbed in the mood of pure devotion. Vienmēr lūdziet Krišnu, lai jūs būtu šajā te kalpošanas noskaņojumā nepārtraukti. Even on the basketball court. Pat uz basketbola laukumā. In every situation. Arjuna was doing it in the middle of a battle. Jebkurā situācijā Arjuna to darīja kaujas vidū. He was cultivating pure Krishna bhakti in the middle of a war. Viņš praktizēja šo te tīru bhakti kara laikā. So you can do it in any situation. To jūs varat darīt jebkurā situācijā. Simply beg Krishna, my dear Lord, please help me to always be purely fixed in pleasing you. Lūdzoties, dārgais Krišna, palīdzi man vienmēr būt noskaņotam uz to, lai es tevi iepriecinu. Even if you have to pray that 500 times a day, there's no harm. Pat ja jums tas jālūdzās 500 reizes dienā, no tā nekas slikts nekļūs. Or you can just go, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Var ieskaitiet mantru. It's the same thing. You're begging for pure devotion. Tas ir tas pats. Jūs lūdzat tīru kalpošanu. Next question. Hare Krishna. But to continue this, is it like too much or like do some special like endeavor for Krishna so that he could reciprocate by like enabling me to be Krishna conscious? So what is the question? I didn't get. Sorry. That to make some special like dedicate one's services for Krishna so that he would reciprocate by allowing me to be Krishna conscious. Or what's the question? I don't understand. Make a question. Oh. If you dedicate one of the services to Krishna, then Krishna will reciprocate and become Krishna conscious. Yeah, just like, for example, let's say you're given the service of being the temple president, for example, which you have been given. So you say, my dear Krishna, I've been given this service of temple president, so please bless me. I can do it in such a way that it's completely, purely pleasing to you.
Tad, es pareizi saprotu, tad jautājums ir par to, vai tā lūkšana attiecās uz konkrēto kalpošanu, kas mums ir uzticēta. Un skolotājs saka, jā, piemēram, jums ir uzticēta tempļa prezidenta pienākumi, un jūs lūdzaties, dārgais Krišna, lūdzu palīdz man veikt manus tempļa prezidenta pienākumus tādā veidā, lai tie vienmēr tevi iepliecina. So every day you can pray that way. Un jūs katru dienu tā varat lūgties. Please bless me again as I execute my presidential duties in a way that's completely pleasing to you. Lūdzu, dod man svētību, lai es veicu savus tempļa prezidenta pienākumus tādā veidā, kas pilnībā tevi iepriecina. You can take your duty and use that as a means of becoming a pure devotee. Jā, jūs ņemat savu pienākumu un izmantojat to kā veidu, lai kļūtu par tīru Krišnas baktu. Actually, you only have one duty. Only have one duty. Un patiesībā jums ir tikai viens pienākums. Your only duty is to become a pure devotee. That's your only duty. Jūs vienīgais pienākums ir kļūt par tīru baktu. But in the course of becoming the pure devotee, Bet šajā te procesā, kamēr jūs kļūstat you're par given tīru baktu, specific services. jums ir noteikti specifiskas kalpošanas. You're a temple president. Jūs, piemēram, esat You're a tempļa disciple of such prezidents, and such guru. vai jūs esat tāda un tāda guru So now skolnieks. become perfect in those services as a disciple, as a temple president. You become perfect in those services. Un tātad jums ir jākļūst pilnīgam šajās kalpošanās, vai kā tempļa prezidentam, vai kā skolotājs audzēknim. For the ultimate purpose of becoming a pure devotee. Un tas jādara tāpēc, jo jūs esat ceļā uz šo galējo mērķi kļūt par tīru baktu. You have no other duty except to become pure devotee. Jums nav cita pienākuma, kā vien kļūt par So tīru these other baktu. things, being my first-class disciple, being a first-class temple president, those are to help you to become a pure devotee. Bet šie pārējie pienākumi, piemēram, būt pirmklasīgam skolniekam vai būt pirmklasīgam tempļa prezidentam, tas vienkārši palīdz jums kļūt par tīru baktu. Please do not be confused about what your duty is. Lūdzu, neapjūsiet attiecībā uz to, kas ir jūsu pienākums. Your one duty is to become a pure devotee of Krishna. Jūsu vienīgais pienākums ir kļūt par tīru Krišnas kalpu. And whatever service you're given, you accept that and use it to purify your consciousness. Un lai kāds pienākums jums tiktu uzticēts, pieņemiet to un izmantojiet to, lai kļūtu par tīru baktu. Just like one is a husband or a wife, they should use that service as a means of developing pure bhakti. Kā piemēram, kāds ir vīrs vai sieva, un viņam ir jāpieņem šis te pienākums, lai attīstītu sevī tīru bhakti. Everything that Krishna has given you, you must engage it in his service for developing pure love of God. Viss, ko Krišna jums ir devis, jums ir jāiesaista kalpošanā viņam, lai attīstītu sevī tīru mīlestību uz Dievu. That will make you become very, very fixed up and advanced in Krishna consciousness. Un tas jums palīdzēs jums progresēt un nostiprināties Krišnas apziņā. You'll have very deep and profound realizations about Krishna. Un jums būs ļoti dziļas realizācijas atklāsmes par Krišnu. Next question. Hare Krishna. In this 14th chapter, we learn that sometimes decision must be made between two bad options. And the question is how, even the absolute knowledge is there and the Brahmanas is there, how not to see it as a fault? What is the point? So the point is that also the knowledge is available and the scholars are learned. So they know how to apply that knowledge. Anyway, only the bad decision can be made, as it seems to me. So the lesser evil. So how not to see it as a fault? What is the point? As I understand that the point is, even when decision, in this particular chapter, decision is made, but the decision, it seems it's a lesser of two evils. Decision of what? What was the decision? To kill. Assassinate Vena? Decision was to inaugurate or not inaugurate Vena. In both cases, if you do not inaugurate the king, then there's anarchy. If you inaugurate, then also a bad decision. In the beginning, he was inaugurated as a king, and that was bad decision because they could see that in the future that king would spoil all the situation. So the lesser of two evils. And the question is how not to see as a
as a fault of the system that the system should choose between two bad options. Isn't that the fault? You're saying how to see this is not a fault of the Varnashram system? Yeah. You understand his question? Yes. If Veda was not chosen, Veda took over. That's Kudeta. But he was the son. He was the natural inheritor of the throne. Inheritor, but he took over his father's position. Father left. He did not. Nobody chose him. He usurped. The thing, when the father leaves, he's naturally the king. Yeah, but the behavior of He was acting in such a roguish way. The father said, "I'm getting out of here. I'm renouncing this whole scene." He was acting like a king himself. He was acting more. He wasn't acting. He was acting very viciously, actually, killing his playmates. Kings don't do that. The king don't do that, but he was acting like that. In the position of a king, he was killing, imitating king. A vicious king, not a Yes. proper king. No. Yeah. He was exerting his power. That you can say. He was showing absolute power even when he was just a kid, and it was very, very sinful what he was doing. So you're saying that how to see that it was not a fault of the Vedic system? Yes. That's the question? I saw that there's the principle in general that both decisions were bad decisions. As I mentioned in the first case, if they do not support the king, then there's anarchy. If they support the king, it's also a bad decision. So how not to see the fault if the learned person sometimes must choose between the two bad choices? Actually, it's better to have one demon than thousands of demons. Tad īstumā jautājums bija par to, kā neredzēt, kā situācijā, kad gudriem cilvēkiem, konkrēti brāmaniem, ir jāizvēlās atbalstīt divas sliktas. I'll translate that question. Ir jāizvēlās atbalstīt vienu no divām sliktām iespējām. Vai nu atbalstīt valdnieku, kas nav kvalificēts, bet ja to neatbalstīs, tad būs anarhija valstī. Un skolotājs atbild, ka labāk, lai ir viens dēmons, nekā 1000 dēmonu. Look at modern history. Paraugieties uz šodienas Iraq. Uz vēsturi neseno. Saddam Hussein was a demon. Irāka. Sadams Huseins bija demons. US said we want to get him. Un They did. tika nolemts viņu nogalināt. Un viņš tika nogalināts. Became much worse. Un situācija kļuvusi sliktāka. You see, they killed one demon, and now they have the whole ISIS thing. Wasn't very intelligent decision to go in and kill Saddam Hussein. Un tagad tā vietā ir ISIS, šī teroristu valsts, un tā nebija gudra doma nogalināt Huseinu. You see, better to have one demon than thousands of demons. Labāk, lai ir viens dēmons nekā 1000 dēmonu. So in that sense, to have one vena is better than to have 1,000 venas. Labāk viens vēna nekā 1000 vēnas. The lesser of two evils. Mazākais no diviem ļaunumiem. And we have a question coming in. You want a further question on that line, or I have another one from the internet? I want to ask further. Okay, go ahead. But isn't this chapter shows us an example that the situation can be transferred to the mundane situations? For example, when in general, when you see that, I don't know, in management or in etc., sometimes the bad decision is made because it's the only option. And so how not to see the fault in that action? The lesser of two evils is not necessarily considered a bad decision. Izvēle starp diviem ļaunumiem, izvēlēties mazāko no diviem ļaunumiem, nav jāredz kā slikts lēmums. It's a practical decision. Tas ir praktisks lēmums. If they had left Saddam Hussein in his position, there was a claim about weapons of mass destruction. I never found them.
Un, ja būtu, piemēram, atstāts Sadams Huseins, kur apsūdzēja masu ieroču, ka viņam ir masu iznīcināšanas ieroči, kurus neviens neatrada. Mums ir jāiznācina Sadams Huseins, tāpēc, ka viņam ir masu iznīcināšanas ieroči. Bet tā ir milzīga kļūda bija, jo viņam nebija nekādu ieroču. Because they did something that was impractical. They brought him down, and then became 100 times worse after they brought him down. Un tā rezultātā, ka tika izdarīts kaut kas ļoti nepraktisks, situācija ir kļuvusi daudz sliktāka. So sometimes sometimes we have to do what's practical, even though it's not would be the best thing we would like, but we have to do what's practical. That's all. Un dažkārt, pat ja tas nav labākais, ko mēs vēlētos, ir jādara tas, kas ir praktiski, tas, kas ir labākais iespējamais tajā situācijā. Does that make sense? Okay, now we have a question coming in from Australia. Someone's question before him? Oh, this is from Natalia. How can a demoniac person become Krishna conscious? Jautājums, kā demonisks cilvēks var pieņemt Krišnas apziņu? By getting the mercy of a pure devotee. Saņemot tīra bhakta žēlastību. Just like I was a demon. Tā kā es biju demons. And I got the mercy. Un es saņemu žēlastību. So if I can become a devotee, anybody can become a devotee. Un ja es varēju kļūt par bhaktu, ik viens var kļūt par bhaktu. Okay, the next question is, let's see here. Ananda Vardhanadas. But then, while executing such duties, I may have to take decisions which other devotees may not like it. So how can I execute the duties in the mood of pure devotion? In other words, I'm doing something but I'm being told I'm making the wrong decision. So how can I do that in the mood of pure devotion? Tad, kad man ir jāpieņem lēmumi, ka man ir dažkārt jāpieņem lēmumi, kas var citiem nepatikt, bet kā tad, lai es tos pieņemu tajā kalpošanas Dievam noskaņojumā? Krishna consciousness is not vox populi. Krišnas apziņa nav izpatikšana tautai. Whatever you do has to be popular with all the devotees. Nav jādara tikai tas, kas vienmēr būs populārs, pieņemams visiem bhaktām. We have to act to please our spiritual master. Mums ir jārīkojas, lai iepriecinātu savu garīgo skolotāju. If we're sincerely acting to please our spiritual master, then we are properly engaged in pure devotional service. Un ja mēs rīkojamies ar mērķi patiesi iepriecināt savu garīgo skolotāju, tad mēs esam veicam pareizi kalpošanu Dievam. Others may not like it. They may find fault with us. Citiem tas var nepatikt, viņi var mūsos atrast trūkumus. But that's okay. Bet tas as long as you're pleasing your spiritual master. Tas nekas, galvenais ir iepriecināt savu garīgo skolotāju. What's the example? Un kāds bija piemērs? Šrila Prabhupāda. His godbrothers were very critical of his speeding the movement. Viņa garīgie brāļi bija ļoti kritiski par to faktu, ka Šrila Prabhupāda izplatīja šo kustību, attīstīja. The Indian Brahmins were very critical of Swami Bhaktivedanta. Indijas brāmani bija ļoti kritiski pret Swami Bhaktivedantu. They said he is spoiling Hinduism. Viņi teica, viņš bojā hinduismu. He's giving Brahmins, he's making these mlechas into Brahmins and sannyasis. Viņš no mlečhām taisa Brahmins un sannyasi. He's spoiling Hinduism. Tādā veidā viņš bojā Prabhupada said, hinduismu. Actually, I am increasing the number of Hindus. Un Prabhupāda atbildējis patiesībā palielinu hindu skaitu. So just try to please your spiritual master. Vienkārši centieties iepriecināt savu garīgo skolotāju. You may be criticized that you're spoiling Hinduism. Jums var kāds pārmest, ka jūs bojājat hinduismu. But as long as you're pleasing your spiritual master, bet tik ilgi, kamēr jūs iepriecināt garīgo you're skolotāju, properly situated. Jūs esat pareizā stāvoklī. So our time is actually over. Mūsu laiks ir beidzies. It's a quick one, I'll squeeze it in, but Vienu ātru jautājumu. I don't want to get in trouble with the authorities here. This is the last one. Srila Gurudev, when a neophyte devotee reaches the level of Shraddha, will it feel as a big transition for him? Absolutely. Kad jauns bhakta sasniedz Shraddhas līmeni, vai viņš jutīs to kā lielas izmaiņas? Srila Prabhupada ki jai. Pilnīgi noteikti. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. Gaura Premanandi. His Grace Sriman Sankarshan, that's Adhikari Maharaj ki jai.